Kā tu vērtēji Marata solo karjeru? Nu, kas labi, ka viņam viss kārtībā tagad un viss sanāk. Un viņam ir labs partners, ar ko viņš dzied Emīls, kuram ir ļoti laba balss. Nu, bet mums bišķiņ tās, es nezinu, gaumas atšķirās kaut kā man nepatīk īpaši tā mūzika, varbūt tāda, kā viņam tas singles pēdējais un varbūt arī tematika. Kaut kā tas neizklausās pēc R&B vai pēc hip-hop, tas kaut kā tālāk uz tādu varbūt pop un tādu priekš vairāk bērniem, bet nu tā jau viss kārtībā, lai ir.